Re, viss ēters ir te! Bet rīt Rīgā atklās pirmo Latvijā radīto e-cigarešu un bateriju depozītu sistēmas iekārtu Vingo. Pirmais depozīta automāts atradīsies Dzinvielā 74-76. Tiek norādīts, ka Vingo ir pasaulē unikāla depozīta sistēma, kas radīta, lai samazinātu e-cigarešu pārstādes problēmu. Uz sarunu mums pievienojas e-cigarešu depozīta iekārtas izgudrotājs Vismans Menioks. Labrīt! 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 Kā nonācāt līdz idejai? Droši vien tāds jautājums būs pirmais, jo kas ir tā pamatā, kas lika izveidot šo? Vēsturiski mēs bijām tie, kas bija arī izgudrojuši depozīta sistēmas iekārtu, lai pieņem saplacinātu iepakojumu visās viņu formās. Bet toreiz jau vecajā iekārtā mēs jau bijām integrējuši jau moduli, kas jau pieņemt apakaļ parastās baterijas, pirkstiņu baterijas. Un tad mēs šā gada sākumā domājam, kur tad lai ejam, jo pudeles lasa visi. Un tad mēs piefiksējām, ka aizvien vairāk un vairāk cilvēks smēķē šīs elektroniskās cigaretes, pa viņām runā un kļuvis ir pa tādu savu veidu kustību. Un tad mēs mazliet iedziļinājāmies arī datos, kas tad notiek gan globāli, gan Latvijā. Un tie dati vēl ir jāmeklē, bet jau tagad ar Eiropā ir atzinusi, ka elektroniskās cigaretes ir straujāk augošais atkritumu veids, tā kā vispār. Jā. Un tad mēs no tā bija tāda savu veidu motivācija. Mēs esam traki, tad ejam kaut kur, kur citi nav. Ir nojausma, cik tad Latvijā šīs elektroniskās cigaretes gadā tiek izmestas? 18 miljoni. 18 miljoni gabalu? Vienības, jā. Kāda masa tā ir? Jā, cik tas ir telpiski un kā to var salīdzināt? Cik tas svar? Cik tas svar? Mēs runājam par vienu vienību svar 20 grami. Mēs runājam par vairākām tonnām. Atvainojās pa tonnām. Mēs runājam daudz. Mēs runājam daudz. Ļoti. Mēs izreikinājām savādāk, mēs reiķinājām, cik ir pēc litija un cik mēs šo atgūto litiju varam izmantot, lai uzražotu jauns elektroauto. Un tā atbilde ir aptuveni tūpī 400 elektroauto var uzražot baterijas, savācot tikai no Latvijas šīs e-cigarešu atkrituma resursu. Tātad tas, kas tur ir iekšā, jā. Tad, kad tas ir izlietots un tad, kad cilvēks, kas to lietojas, izmet, tas joprojām ir lietojams. Tas ir lietojams, jā, es tā kā esmu atnācis un parādīt, kas tad viņā lācītim ir vēderā. Jā, mēs palūksim operatoriem arī tūplānā parādīt. Es paņēmu latviešu ražoto saldcigareti un būtībā viņā ir nikotīna vienreiz lietojamās plasmas, tāds, tā kā, nezinu, filtriņš, kārtričs, un tad ir šī litija baterija, kas ir tas zelts, ko visi grib. Bet ir viena problēma, resursi ir ļoti vērtīgs. Šī litija baterija ir vajadzīga un viņu var izmantot atkal un atkal un atkal. Tikai ļoti daudz ražotāji ir uztaisījuši šīs ierīces tādas, ka viņas nav iespējams izjaukt. Labā lieta, vismaz šie latviešu pīpītes, viņas ir izjauktams, bet mēs esam mēģinājuši. Mēs aizīsim arī tādu zaļo topu, ko ir iespējams pārstrādāt, ko nav iespējams pārstrādāt. Jo, kā es minēju, ir viens tikai elektroauto, bet otrs ir, kur mēs atdosim šīs savāktās e-cigaretes, ir Ukraiņas aizstāvjiem, jo viņi šīs baterijas pēc tam izmanto, lai lādātu rācijas, telefons un lukturīšus. Tātad ne tikai tīri praktisks, bet arī, teiksim, jau tālāk kā ziedojuma veidā. Jā. Bet tas nozīmē, ka šīs baterijas, tā teikt, vienkārši sakot, pa taisno ir paņemamams un tālāk izmantojams. Precīzi, tas nav jāizjauc, kaut kas tur jāekstrahē. Nē. Kāds ir investīcija apjoms, lai izveidot šādu vienu depozītu? Mēs esam investējuši tūp pie 200 tūkstošiem un mazliet vairāk kā 9 mēnešus pie šīs izstrādes. Esam izgājuši cauri 4 prototipēšanas iterācijām un mēs esam nonākuši pie produkta. Starp citu, izjaucot tur ne tikai baterē, tur arī tas plasmas atkritumi. Kas ar tiem tālāk notiek? Tagad tas viss tiek iznīcināts, viss tiek samalts un sadedzināts. Tā nav tikai elektronisko cigarešu un bateriju problēma, tā ir globāla problēma, kad mums ir tik daudz resursu, bet mēs viņus sadedzinām samaļam, jo tā ir vienkāršāk. Un tad mums tā ideja arī bija tāda, ka mēs ne tikai savācam, bet mēs redzam kopā arī akciju sabiedrību BA, lai domātu, kā viņu izjaukt un pēc tam atdot pārstrādi. Jo mazsāds komentārs, divas nedēļas apkaļ bija New York Times pētījums, kad, lai mēs sasniegtu šo net zero globāli, mums ir jāizrok no zemes 67 reizes vairāk dabisko resursu kā litijs, grafīts, varš,
būtībā, lai mēs sasniegtu net zero, mums ir jāiznīcina planēta Zeme, kamēr mums šie materiāli ir visur apkārt. Šobrīd viens depozīta punkts tiks atklāts, paredzēts vēl kaut kur? Jā, pirms divām dienām mēs uzlikām lielu konteineru Rīgas centrā, kas parāda... Jo soc tīklos varēja manīt fotogrāfijas, jā. Jā, lai tā kā sāk pievērst uzmanību šai problēmai, un jau vakardien mūs uzrunāja arī šie te pašu e-cigarešu ražotāji, tie paši salti, kad viņi ir gatavi iesaistīties šajā šķirošanas kustībā, izvietot infrastruktūru pa veikaliem, un savā ziņā tā ir tāda ražotāja atbildības sistēma savā ziņā. Ko, ja ir tie kaitīgie ieradumi, ar kuriem neko īsti nevar padarīt, tad vismaz tādu pozitīvo zelta maliņu noteikti var iezīmēt, vismaz nododot pārstrādējušos produktus. Lai izdodas savākt pēc iespējas vairāk atkritumu un tos liederīgi likt lietā. Un tiekamies rītā, Narusena telpās Dzirnavielā, un pēdējais skatāmies uz atkritumiem nevis kaut ko netīru, bet kā uz resursu. Jo mēs beigās par šiem savāktiem atkritumiem jums dosim braukt pa brīvu ar Teslas carsharingu, Kārguru un tiksiet pie visādiem citiem. Un šeit, protams, arī sniegs atbalstu Ukrainai. Paldies šorīt par sarunu.